Re, viss ēters ir te! Pavisam viegli droši vien ir atcerēties, ka jau no 9:00 šeit Doma laukumā apmeklētājs gaidīs zāļu tirgus, un te turpinā migrēt kā tādas čaklas bitītes arī mūsu kolēģis. Kas kudriņas? Kas kudriņas? Ilze! Labrīt! Jūs jau pieminējāt, kā čaklas bitītes mēs ar Ilzi starp lavierējam starp Doma laukuma šām te ēkām. Un es kā bitīte, un gluži gan kā skudra, esmu atradusi bites ne dzīvajā, bet gan bišu sagatavotu produktu. Labrīt, no kuras puses jūs esat? Mēs esam no Ziemeļvidzemes biosfēras rezervāta starp Staicali un Ungurpili Salacas upes basēns. Kā bitēm šis pavasaris ražīgs bija? Nē, slikts. Augsts. Augsts, augsts, augsts. Un lietus. Maize bija ļoti slikts, jā. Pienens skaisti ziedēja, bet bija temperatūra 10, kaut kādi 11 grādi, jā. Un bitītes sēž iekšā un ēd no to, ko sanesus. Jā. Kāds medus šobrīd ir tāds visaktuālākais? Tas jaunais medus vai tomēr kas jau nostāvējies un tāds ar cukuriņu? Nu, tas ir pēc gaumas, jā. Pamatā, kas grib tieņem to sausumā pavasara mediņā, nu tagad ir jāņa, jā. Avenes, meža avenes, nu tagad var būt šonadēļ sāk ziedēt, jā, jo parasti jau jūnija sākumā zied, bet vēl nav, nu, augstuma dēļ, jā. Un, protams, virsis vēl nezied, bet virsis ir, tas ir tāds medus, tā kā medus karals, jā, nu, to arī prasa, jo, nu, tas ir būtu tikai septembrī jaunais, jā. Nu, pārējais jau tā, nu, tas ir gaumas jautājums, jā. Kāds būtu jūs novēlējums jāņos? Vai man dieniņās saldus jāņus?